Re, viss ēters ir te! Pēc vārdu apmaiņas ar personām, kuras slavina Krieviju, seko fiziska izrēķināšanās. Valsts policija sākusi dienestu pārbaudi par Rīgas ziemeļu iecirkņa atteikšanos, sāk kriminālu procesu par iespējamu naida uzbrukumu. Notikušais piesaistīs arī iekšlietu ministra Kristapa Eklona uzmanību. Viņš policistu rīcību nosaucis par nepieņemumu. Plašāk stāst kolēģis Ģirts Svirbuls. Salausts žoklis, izsisti zobi, pārsista lūpa un smadzeņu satricinājums. Tik dramatiski kādam vīrietim šajā nedēļas nogalē beidzās atpūtas pasākums Andrejostā. Pēc tam, kad viņš bija iesaistījies vārdu apmaiņā ar vairākām citām personām, kas izcēlās ar Krievijas slavinošiem izteicieniem. Šādi notikumus sociālajā tīklā Facebookā apraksta puiša draudzene. Pēc notikušā cietušais vērsās policijā, bet likumsargu rīcība radīja vēl lielāku vilšanos. Valsts policijas Rīgas ziemeļu iecirknis, kura pārziņā atrodas Andrejostas apkārtne, atteicies uzsākt kriminālu procesu. Policisti notikušajā nav saskatījuši noziedzīgu nodarījumu un savā atzinumā pieļauj, ka vīrietis miesas bojājums guvis gluži vienkārši pakrītot. Uz cietušā lūgumu apskatīt atpūtas vietas video ierakstus policisti esot atbildējuši, ka tur kameru neesot. Taču cietušais un viņa draudzene video ierakstus ieguvuši paši, sazinoties ar atpūtas vietu, kur konflikts notika. Tas tikai pierāda, ka valsts policijas Sarkandaugavas iecirkņa darbinieki nav pat mēģinājuši sazināties ar Andrejostas kvartālu, lai noskaidrot, vai viņi kaut ko par šo incidentu zina. Sociālajos tīklos norāda cietušā puiša draudzene. Notikuma apraksts izsaucis asu reakciju sociālajos tīklos un galu galā policija, balstoties uz jauniegūto informāciju, tomēr uzsākusi kriminālu procesu par vidēja smaguma miesas bojājumu tīšu nodarīšanu. Vienlaikus tiks izvērtēta arī pašu policistu sākotnējā rīcība, toskait atteikšanās sākt kriminālu procesu. Valsts policijas amatpersonas rīcībā esošā sākotnējā informācija norādījusi to, ka persona iespējams traumas guvis krītot. Vienlaikus saskatāms, ka amatpersonas lēmums par atteikšanos sākt kriminālu procesu pieņemts pārsteidzīgi, nepārbaudot visus iespējamos apstākļus, iespējams nepietiekami iedziļinoties lietā, uz ko norādīja arī vēlāk atklātā informācija par video materiālu, kurā redzams notikušais konflikts. Tādēļ Valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes disciplinārās uzraudzības nodaļā sākta dienesta pārbaude. Notikušais pievērsis arī iekšlietu ministra Kristapa Eklona uzmanību, kurš pieprasīs valsts policijas priekšniekam Armandam Rukam izvērtēt arī policistu tiešo vadītāju atbildību. Šai gadījumā man pilnīgi pārliecība, ka nav noticis viss, kā tam būtu jānotiek. Es neņem to staidz priest, cik kas ko ir pareizi izdarījis priekš tā ietēdi ierosināt disciplināru lietu. Mēs vērtēsim, ļoti rūpīgi vērtēsim, jo pēc visām pazīmēm saskatām nolaidīga rīcība tieši vadītāja no vadītāja aspekta, viņa puses. Valsts policija un iekšlietu ministrs arī aicina iedzīvotājus gadījumos, kad rodas šaubas par kādu likumsargu rīcību, nekavējoties informēt Valsts policijas iekšējās kontroles biroju. Ģirts Zvirbulis, Ainis Kupčs, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.